Čau, čau visiem! Šobrīd atrodamies Rimi Olimpiskajā sporta centrā, kur norisinās 37. SEL studentu sporta spēles. Kopā piedalās komandas 13 dažādos sporta veidos, bet mūsu stāsts būs par kaut ko citu. Mūsu stāsts būs par Latvijas skaistākajām un labākajām Latvijas universitātes karstajām meitenēm. Ejam skatīties! Meiteņu komandas treneri, Leoni. Čau! Čau! Es zinu, ka arī jums ir treniņi, smagi treniņi. Pastāsti, kā meitenēm, tā ir smags darbs, sviedru iešanas vai tāda viegli atpūta? Kā tur īsti ir? Cilvēkiem droši vien liekas, ka tas ir super easy. Mēs tikai atnākam dažas stundas pirms spēles, tur izmēģinām viss kārtībā. Bet izdarībā tā nav. Mēs trenējamies divas reizes nedēļā, 4 stundas kopā mums sanāk. Būs, ja ir kāds pasākums, tad vēl, protams, un tas nav tik vienkārši, ir gan choreogrāfija, gan akrobātika, gan spēka treniņi, tā kā ir jābūt formā. Nu, ko, dārgie skatītāji, aiziesim, paprovēsim, redzēsim, cik mums viegli vai smagi iet, jā, jā, tas un ir stātāji. Tātad tiekamies! Jā, tiešām, skaidrīši. Čau, dargie draugi! Atrodamies pie Latvijas universitātes biznesa vadības un ekonomikas fakultātes, kur savās treniņas ikdienā pavada Latvijas universitātes karstajām meitenes. Un tā kā Renārs no mums abiem diviem ir sportiskākais, tad viņam būs tā iespēja piedalīties meiteņu treniņā. Gatavs, Renār? Gatavs! Ejam sportot! Aiziet! Esam šodien forši pasportojuši. Varbūt tu vari mums īsi ieskicēt, kā vispār Latvijas universitātē radās karsēmētiņu komanda? No paša sākumā nebija karsēmētiņu komanda, bija vienkārši deju komanda, kas sanāca dejoja kopā, varbūt uzstājās kaut kādos pasākumos. Es gan nezinu, kam bija tā doma tieši karsēt un tā kā kļūt par karsēmētiņu komandu, bet... Jā, sāku jau uzstāties pasākumos, un loģiski bija tas, ka basketbola komanda Latvijas universitātes sāka spēlēt basketbola līgā, un tur ir noteikumi, ka vajag karsēmētnes uz katru spēli. Tas ir noteikumos rakstīts, jā. Tāpēc likumsakarīgi šī komanda turpināja savu debiju uz laukuma basketbola spēlēs. Forši, un kurā brīdī tu pati pieslēdzies karsēmētņu komandai? Es sāku dejot trešajā sezonā. Tad, kad es iestājos Latvijas universitātē, tad es uzzināju, ka šeit ir komanda, kad ir karsēmētņu komanda, un es jau vienmēr biju gribējusi kļūt par karsēmētņu. Tas tāds mans sapnis, vidusskolas sapnis, un es domāju, man ir jānāk. Un jā, atnācis atlasi un iekļuju komandā. Varbūt tu mums nedaudz vairāk vari pastāstīt, ko nozīmē karsēmētņu atlase? Karsēmētņu atlase tiešā vārda nozīmē agrāk, nozīmē atlasi, kur konkrētā laikā atnāca meitenes, kas gribēja tikt komandā, viņām jāpildā dažādi uzdevumi, un tad pateica, tu tiec, nu, ko mēs ņemam komandā. Tad šobrīd tas notiek tā, ka ir atvērtie treniņi nedēļas garumā, kur ir vairāki treniņi. Mēs vairākas reizes redzam šo meiteni, vai viņa pirmkārt atnāk uz visiem treniņiem, kāda ir viņas attieksme. Tā kā vērtējam jau daudz vairāk tos kritērijus, kā viņa iekļaujās komandā, kā viņa veic dažādas uzdevumus, un tikai pēc tās nedēļas mēs viņai pasakam, ka mēs tevi ņemam vai neņemam. Ok, zinot, ka es pats esmu treneris, man interesētu tas stāsts, kā no karsēm meitenes, no parastas ierindas meitenes, kas dejo, tu nokļuvi līdz Lelde coach. Kāds bija tas stāsts? Principā, tad, kad jau mums bija tā komanda, es dejoju komandā 6 gadus,
Ir mirkļi, kad treneri varbūt nav klāt, kādreiz viņai ir kaut kur citur jābūt, un tad mēs pašas jau sākām darīt daudzas lietas, veidot horeogrāfijas, trenēties, veidot treniņus, mm-hmm. un man liekas, ka es to varētu darīt, bet tad, kad es pati dejoju īsti, es tā kā nu, nevarēju teikt, hei, meitene, es tagad es būšu treneri, zin kā, nu, tā kā no dejotājas treneri, tad es dažus gadus izlaidu, nebiju karsēja meitene, dejoju citas dejas un tā tālāk, un tad, jā. Kad jau droši vien kaut kāda pieredze vai kaut kā tā, un es vienmēr zināju, ka es to gribu, un tad, jā, tas arī tā loģiski sanāca. Un ņemot vairāk, ka jūs nepārtraukti trenējaties, cik es saprotu, kas ir tās sacensības vai turnīri, vai es nezinu, kā to nosaukt, atskaitot varbūt kaut kādas uzstāšanās, kas ir sporta spēles, kur karsēmētnes vispār piedalās, un kā tiek vērtētas? Ok. Ja tu man prasi, kur mēs ikdienā piedalāmies, tās ir basketbola spēles, visi pasākumi, gan ir gandrīz katru nedēļu, gandrīz katru sestdienu, sēdienu. Un sacensības ir gan Latvijas mēroga, gan Eiropas čempionāta, protams, arī pasaules. Mēs pagaidām Latvijā esam piedalījušās un arī St. Pēterburgā starptautiskās sacensībās vienu reizi. Un rīko, latvieši rīko, ir konkrētas kategorijas, kurās ir jāpiedalās ar pušķiem vai bez pušķiem, un bez pušķiem tātad visas celšanas, visas tādi triki, riktīgi mm-hmm. augstie un trakie no malas, tā liekas. Un tad ir pušķa kategorija, kurā mēs piedalāmies, un ir starptautiska žūrija, kura pēc konkrētiem kritērijiem tevi arī vērtē, tavu komandu arī vērtē. Tas, ko es gribēju saprast, vai tās meitenītes, kas ir 7, 8, 9 gadus vecas, viņas jau var sākt agrīni nodarboties ar, nu, ja ne ar karsēju meiteņu tieši dejošana. Sporta, vai tad ir kaut kā tamlīdzīga dejošana? Ir deju studijas, kurās ir arī mazā meitene, karse, nu, tā kā būšana pa karsē meitenēm, dejošana, tā teikt. Latvijas universitātē tā nav, jo tā ir universitāte, un tad, kad nāk meitenes uz universitāti, tad viņas sāk dejot. Jā, ir deju studijas, noteikti. Pilnīgi noteikti dažādi vecumi, gan tīņi, gan bērniņi, viss sāk no... Tā, to var redzēt arī sacensībās. Ir tādas meitenītes tiešām, kuras tur tā, maziņas un tādas jau kā mēs. Tāds vēl interesants jautājums, manuprāt. Nu, šodien mēs trenējāmies zālē, bija Covid, mums futbolistiem bija viegli, mēs trenējāmies ārā. Hmm. Un kāda bija jūsu treniņa, kā jūs vispār trenējāties, netrenējāties, vai tas kaut kā ir ietekmējis, jūs nav? Mēs trenējāmies Zoomā. Tas bija slikti, jo tad, kad es pasaku, visas reizē ir pilnīgi dažādi, kāds tev internetu savienojums, tāds tev būs tas skaits. Jā. Jā, mēs mēģinājām Zoomā, es vadīju treniņu uz Facebook Live, nu, privātajā grupā viņas tā kā pievienojās man vienkārši fiziskos treniņus. Sūtīju viņām video, vienkārši nofilmēju skaitu, viņām bija jāiemācās kustības, un tad pēc tam nācām klātienē, un, protams, bija vēlreiz jāpatīra, bet, nu, tā kā mēģinājām kaut ko darīt, protams, visiem tas bija tāds, ko mēs tagad darīsim, bet, nu, kaut kādi cilvēki pielāgojās, arī mēs. Jā, nu, varianta cita jau nav, vai nu sporto, vai nedari neko. Vai neko. Jā, un skatoties uz perspektīvu, cik es saprotu, tagad mācību gads faktiski ir noslēdzies, un atlase notiek septembrī, tātad, ja jauna meitene atnāk uz LU, kad viņai ir jānāk uz atlasi, kas viņai ir jāņem līdzi, un jā, kā tad faktiski tagad ir vasara, un kā tad septembrī, vai kad iet pie jums dejot? Nu jā, sezona principā sākās ar akadēmiskā gada sākumu, kas ir septembris. Parasti, nu, iepriekšējās meitenes jau tiekās, kas dejo jau pamatsastāvā, tiekās jau augustā, nu, lai mēs jau būtu tā kā plus mīnus jau nav viss aizmirsies un varam atkārtot visu. Parasti mēs rīkojam septembrī atlasi, bet šogad mēs domājam varbūt drusiņi vēlāk, jo ir bijušas meitenes, kuras vēl iestājas LU un tikai vēlāk uzzina par karsēju meitenēm. Tāpēc mēs parasti tā domājam, kad varētu būt tas izdevīgākais brīdis. Es domāju, ka šogad tas varētu būt septembra beigas, oktobra sākums. Bet ir dažādi bijis. Ir arī bijusi janvārī uzņemšana, ir bijusi maijā. Mēs vēl tiešām skatāmies, kad varētu būt tas labākais laiks. Kad ir pašām laiks atnākt, nu, kad tas ir semestra sākums, tev ir daudz uzmanība jāsadala un vēl jāatceras nākt un uz karsēm. Tāpēc, nu, mēs tā mēģinām visu kaut ko. Pieci. Pusi trūks.
Jā, nu, un tad, laikam, jājautā, ko es varu novēlēt jums tajā jaunajā sezonā. Jauni komandas biedri jums būs, cerams, ka Covid nebūs, un tad, ko es varu novēlēt jums kā komandai? Ko tu vari novēlēt? Jā, ko es varu novēlēt jums kā komandai. Bet man jāpasaka, ko tu vari Jā. Novēlēt. Ah, okay. lai nāk tādas meitenes, kuras prot dejot, lai nenāk tādas, kuras neprot dejot, lai viņām ir vismaz viens špagats. Nu jā, lai mums izdodas nākamā sezona vēl labāka nekā šī, un mēs varam piedalīties vēl vairāk sacensībās un pasākumos nekā šajā sezonā. Forši, paldies! Super!